Re, viss ēters ir te! Noskaidrotas uzņēmējiem draudzīgākās pašvaldības. Draudzīgākā novada tituls piešķirts Bauskas novadam, bet par uzņēmējiem draudzīgāko valsts pilsētu atzīta Jūrmala. Vērtēšanas kritēriji bija vairāki, ņemt vērā uzņēmumu vērtējumu par savām pašvaldībām, pētīts atbalsts skolēnu mācību uzņēmumiem un arī pašvaldības sniegtās atbildes, piedāvājot attīstīt biznesu konkrētajā teritorijā. Pētījuma centrs SKDS bija atbildīgs par uzņēmēju aptaujāšanu, un kopvērtējumā tikai ap 15% Latvijas uzņēmumu atzina, ka viņu pašvaldībā atbalsts ir labs. Kopvērtējumu negatīvi ietekmējot viens konkrēts reģions. Ja mēs skatāmies uz visu Latvijas ekonomikas struktūru, tad ļoti liela Rīgas nozīme. Tas ir, ja mēs skatāmies pēc uzņēmumu skaita vai IKP, Rīga jau patiesībā ir puse vai divas trešdaļas no visa biznesa, visas uzņēmējdarbības Latvijā. Tad jāsaka, ka Rīga kopumā visu šos vērtējumus vairāk velk uz leju nekā ceļ. Diemžēl. Kopš 16. Gada bija tā, ka mazliet uzlabojums. Uzņēmēji biežāk teica, ka īstenībā jau pašvaldības rūpējās par uzņēmējdarbību. Tagad mēs pēdējos gadus redzam ļoti straujas atplūdes. Novadu vidu otro un trešo vietu dala Kuldīgas un Tukuma novads, bet valsts pilsētu vērtējumā otro vietu ieguva Rīga, bet trešo Ventspils.